Pulkstenis jāsalabo. Kur pazuda pulkstenis? Ā, esmu nonācis pagātnē. Pulkstenis man tad vēl nebija. Izskatās, ka tu centies mani pārgriezt, nemaz neceļ. Tik gan cukurā esmu apēdis. Es izvilku 68 vai arī 89. Kurš no viņiem tas būs? Dāvana būs pulksteni, garlaicīgi. Kāpēc man vajadzēja tērēt tik daudz naudas baloniem? Es tā kā arī varu piedalīties loterijā. Uzvarētājs ir... Juhu! Es to dabūju. Es nemaz neatceros, kurā laikā tas bija. Kur gan esmu nonācis?